Tagad viņš ir tev ar aizmugurē. Redzu. Padod bišķiņu pa labi. Kaut gan nē, ir okei. Es ātrumu tikai nošiedu. Kāpēc tu aizgāji tur? Vai braukt pa malējo joslu? Nu, Tūlīt būs maksas ceļš. Jāmaksā būs. redzu. Au. Es bišķiņu paņēmu šito saucamo šlagbalnu. Nu, man laist tev pa priekšu? Nu, paidiet, tu brauc pa otro, es pa pirmo. Nu, blakus nevajadzētu. Mēs varam kaut kur, nu kā, netīšām sametās stūrīt pa labi, pa kreisi. Un uzreiz abiem diviem mašīnas uz remontu jāved. 100% bojājumu. Tu spied līdz galam kāda grīdā tagad, ja? Nē. Jā. Pa mani zirdziņi tomēr vairāk. Labi, tad es iešu pa priekšu. Pārkārtošos uz malu. Tā, man ir 900 kilometri. Man 14 stundas. Un prasība 30 stundu laikā nogādāt vietā visu. Nospēsim. Mēs 4 reizes paspēsim. Jo 30 stundas ir tas laiks, kas ir tas, nu, riktīgais spēles laiks. 14 stundas tas ir tas, ko navigators plāno. Patiesībā mēs 14 stundas pēc navigatora nebrauksim, mēs brauksim kaut kādas 12. 8. Nē, 12, tāpēc kā vēl ātrumus skaitēt, brauc, vairāk laikai ātrāk, mazāk. Te pie šitā radara es mēģināšu palīdzt zem 80, savādāk var atkal šmulci sanāk. It kā zīme bija 90, bet es 3 reizes šitā es jau nepašu uzrāvies. Kā vakar ar dienu, ko es tu teicu? Tā, nu kur tas radars mums noslēpies tagad? Skatos lietus laikam būs. Droši vien. Mākoņi tumši kaut kādi jau. Nu, mēs taču tuvojamies lietainajai Anglijai. No, tas jau te ir dadzina. Jā, zīme 110, varam spiest par līdz galam grīdā. Tur bija sen zīme, no kā? Ka beidzās, ja? Akal 90. Tev, nu, zīme, nomierinies. Tā tie, kur 90 un radari tikai Vācijā. Varbūt. Single playeri ar tas pats ir, ja? Jep. Labi, paļausimies uz tavām zināšanām. Tā, pagrieziens caur labo pusi uz kreiso pusi. Skaties par kaut kādu distanci ietur, es arī varu nolagot. You never know before you know. But when you know, it's too late.
Cik tev kilometri ir? Uz cik braucu? Nē, līdz galamērķim. 788. Nu, tad mums kaut kā pa 50 kilometriem atšķirās pasākums. Jā. Ritos, nu labi. Nepatīk man tā padarīšana, bet, nu, vismaz, lai lipiņā. Arī mazliet braukšana pa Britiem. Lai visi redz, kā veikšpēdiņi brauc. Negluži veikšpēdiņi brauc pretējā virzienā. Un tur vēl ir jāskatās pēc tām jūdzēm, jo viņiem uz ceļazīmes ir rakstītas jūdzēs, tev spidometrā joprojām rāda kilometrus, tad tu sēdi un rēķini, cik ir cik. Tā, man ir 200 metrus, nu labi. Asfalts tāds pabēdīgs izstāsts, apmēram tā kā Latvijā. No šeit labāks. Nav tādu bedru. Nē, nu šitais asfalts izstāsts tāds kā Latvijā labākie ceļi. Nē. Bet tik un tādu bišķiņ saplēsājis rievains tāds. Var redzēt dažādas asfalta klējuma kārtas. Pakal kaut kas nomainās. Tā, ja viņš saka, ka mēs galapunktā, vismaz es galapunktā būšu 6:30 no rīta, tad es gribētu apgalvot, ka es tomēr vēl būšu pirms 12. iepriekšējā dienā. Es tā gribētu cerēt. Es tā dikti gribētu cerēt. Varbūt nepaspēsim. Tā, tu sāc atpalikt. Es nezinu, būs jāpiebremzē kaut kā. Nē, brāc, tevi redzu. Tu man atpaliec 290, 295, 300 metri. Jā. Man 285. Opiņā. Mums ir dažādi attālumi starp mums. Bet tu brauc uz 90, ja tev nesenāk 90 izspiest? 90 man sanāk. Jo man brīžiem ir 90, brīžiem kaut kādi 87. Labi, es nometīšu līdz 85 un uzlikšu kruīzu. 83 uzlikšu kruīzu. Tad tu pa lēnām man pievilci. Nē, nepievilci. Tad es nodod konstantu attālumā. Aha, tagad bija šī nāc klāt. Ok. Labi, katrā gadījumā vismaz es ļoti neatrauku. Debesis tādas draudīgas izskatās. Jā, garš vienmuļš ceļš. Nekas nenotiek. Tiešām vajadzēja rāģiņu. YouTube ir nezvēri vienkārši.
Man labi. Kaut ko. Istabā es ieslēdzu kaut kādu muziku, ja? Internet radio. Pareiz, tev taču ir rāģiņš, tev nav problēma. Tavu skaņu YouTube nedzirdēs. Nē. Ak, tev veltīgais. Liekas. Bet ir labāk tas, ka es pamainītu parametrus no ultras uz vidējiem, jo ir labāk, jo ultra, tad, kad es filmēju ar ultru, tad bija 12 FPS vispār šausmas. Tad, kad es filmēju ar vidējiem, bija kaut kādi 17 FPS. Tagad man ir vidēji kaut kādi 25 FPS, maz labāk. Protams, tas nav 40 un 50, bet tomēr mazliet labāk. Tā uzmanies te malā stāv remonta mašīnas, ceļa remonta mašīnas. Tā, nu pa centimetriņam, tu man nāc klāt. Nu, ja labi tā jāturas. Tu redzēt mani redzi? Jep. Tāda viss kārtībā. Man ir stabils 83, 84 ātrums uz kruīzu šobrīd. Man 90. Nu, ir labi. Tā, te atkal kaut kādas remonta mašīnas stāv malā. Sašaurinās bišķiņ ceļš. Bet ātrumu ierobežojumu nekādu neredzēju. Varbūt bija, bet es tikai neredzēju. Da, nē, es arī neredzēju kaut kā tā. 90 bija. Bija 90, ne? Es nepamanīju. Bet izstāst, ka Francijā to radaru ir mazāk, ne? Nu, jo vairāk ir Vācijā. Jā, vēl pa 50 metriem esi pienācis man klāt. Ļoti labi. Tā, pēc brītiņa mums būs maksāšanas zona un pagrieziens pa labi no šitās pasaules. Tā, ar benzīnu tev viss mierīgi, ja? Jep. Droši vien jau, ka nevis ar benzīnu, bet ar dīzeļdegvielu. Te kaut kur uzrādās spēlē parametros kādu degvielu? Nē. Lai kaut kur apšaļu iekšā. Ot vēl būtu forša spēlīte, piemēram, tu būtu kaut kāds pārvadātājs. Es būtu kaut kāds rūpnieks un ražotājs. Ja, un mēs viens no otru esam atkarīgi. Kā tu pārvadā preces, ja, tā es viņas vai nu notirgoju, vai nenotirgoju, vai man slikts ietirgojums. Ja tu neaizved viņas pie patērētājiem, nu, tas iet visādas vairākas sāks lietiņas kopā. Būtu feini. Nu, tā piebrauc. 80 eiro. Šausmīgi dārgi pa ceļu braukt. Bet pa mazajiem celiņiem atkal man nepatīk. Es tomēr izvēlos lielos bāņus braukt, jo pat ja sanāk garāks ceļa gabals un pat ja sanāk samaksāt vairāk par pašu ceļa nodokli, tad tik un tā ir mazāk iespēja avārijām uz šitā bāņa nekā maziem celiņiem, kur tev katrā virzienā pa vienai joslai. Tā griežamies pa labi. Tas ir viens un otrs pa bānu to var dot grīdā visu laiku turēt kaut kādi 85, 90 bez kreņķi. No to uz autobaņiem, jā.
Līdz ar to, pat ja tu mazliet pazaudē, teiksim, uz kaut kādiem izdevumiem ceļa nodokļos, ja, kas ir tikai Francijā, ja nemaldos, tad tu iegūsti laiku un iegūsti iespēju mazāk sabojāt savu mašīnu par šaurajiem un līkumainajiem ceļiem braucot. Man lietas saka. Nu, man atpilītas sāksies. Tā tad lietus nāk no aizmuguras. Tā, ko es atkal atraujos, ja? Labi, uzliksim pilīt kruīzu. Uz 85 kruīzu. Vai uz 4, vai uz 5, kaut kā tā. Ancels prasa, kāpēc es nesvinu, bet braukāju pa Eiropas ceļiem. Piedod, Ancel, paskaties šo video. Es tev tagad neatbildēšu, bet iekš video es tev atbildu. Piedod, nespēju tev uzrakstīt, jo esmu pie stūres. Kā zināms, pie stūres pa telefonu runāt nedrīkst un īsziņas rakstīt nedrīkst. Bet kāpēc es nesvinu? Nezinu. Godīgi sakot, nezinu. Varbūt vakarā ar sievu kādu šampānieti iedzersim. Un tad es pēc tam braukšu atzēries šampānieti. Bet šodien tāda normāla darba diena. Nu, vēl jāstrādā ir... Man sieva jāaizved no darba uz mēģinājumu. Pašam jābrauc uz darbu. No 7 līdz 11 būs darbiņš. Tā kā, nu, kāda svinēšana. Varbūt pēc darba var kaut ko iesvinēt. Tālūk, Ancel. Tā kā skaties to video, novelc Euro Truck Simulator 2, iekačā multiplayeru un nāc ar mums draudzēties. Vairāk cilvēku, vairāk jāatrības. Jā. Protams, ka Deizu mēs arī nepametīsim novārtā, bet šeit arī ir forši. Man migla tā 10 km. Man starp citu nelīst, man viss ir smuki. Nu, ir tāds nomācies diezgan tumšas debesis, bet lietus nelīst. Un miglas arī nav. Lai tu man aptuveni 120 metru. Es te tur īki neparedzu. Nu, es spoguļos tevi ļoti labi redzu. Man redzamība ir ideāla. Nu, man migla. Tikai migla, jeb arī lietus? Gan migla, gan lietas. Nu jā. Ļoti interesanti laika apstākļi serveri. Ļoti interesanti laika apstākļi. Kāda tev ir izšķirtspēja uzlikta? Ekrāna? Nē, nu tas, kas man bija tas tur zemais, vidējais, augstais un ultra. Man augstais. Pastāv iespēja, ka varbūt, ja zemāka tā kvalitāte ir, tad viņš vienkārši nerāda lietu. Nē, rāda. Rāda, ja? Es agrāk braukāju arī ar viduvēju, ko tev tagad bija lietas. Nu jā, varbūt viņš vienkārši tad vajag intensīvāku lietu, lai viņš arī man sāktu līt. Tev tā riktīgi gāž, ja? Nesapratu? Tev riktīgi gāž lietus tagad? Man pietiekami, ja. Pietiekami, lai būtu неприятненько. Reku viens malā sēž Riko. Bagāts zēns ar tādu niku. Smagais jām nav pārāk bagāts. Riko spāniski nozīmē bagāts. Tā, mums jāgatavojās nogriezties. Un tagad braucam pa 2 joslai. Tā piebremzē, jo es pie krustojuma apstāšos, skatīšos pa labi pa kreisi.
Te nekā nav. Te nekā nav. Viss, braucam. Un bams, pēkšņi kaut kas tomēr ielido sānā. Ha. Nu, zini, tā izšķirtspēja tomēr šo to ietekmē, jo šobrīd, piemēram, man nolasīt odometru, tas ir, nu, cik vispār mana mašīna kopsumā kilometrus ir nobraukusi, ir tā ļoti problemātiski. Iepriekš es varēju vieglāk nolasīt. Jā, tā ietekmē. Tā, te kaut kāda džekiņa atpūšās. Man jau likās atkal ieskriešu. Barjerā. Lās viņu tur. Tā, galvenais zēni. Palieciet tur, kur esiet. Man jūs tur ļoti labi patīkiet. Nebrauciet mums līdzi. Mums nevajag visādus figūrus ceļam. Veidzirnavas priekšā. Tev joprojām līst? Jep. Traki, tu nevari izbaudīt ainavu. Mana ainava gan ir tāda arī bišķiņ patumša un tāda pelēcīga, bet vismaz es kaut ko redzu priekšā. Kas notiek, ja braucot pa ceļam izbeidzās degviela un nav nekur iespēja uzpildīties, tad kas evakuatārs jāsauc? Nepateikšu tev. Nekad neriskēju tā. Vāc. Mana telefons labi, pēc tam atzvanīšu. Aizbrauksim līdz galam. Un tad es atsvanīšu. Skaties, lai YouTube man patīk tā skaņā. Vai ne? Autortiesības. Nevar Apples nepiekrīt. nepatīk. Tā, nu kādas man mūsu attiecības 200 metri? Normāli. Jā, man jau vajadzētu pat... tev lietas vispār arī neredzinu. Vienkārši tiem zēniem, kas slikti uzvedās, tiem ir slikti laika apstākļi, kas labi uzvedās, tiem ir labi laika apstākļi. Protams. Kas tēti mammu klausa. Bet man ar saulīti īsti nespīd. Man ir apmācies. No 8 vakarā, ko tu gribi. Jā, nekādas skaistas dzirnaviņas priekšā. Tu atpaliec, skatos. Es atpalieku, ja tu atpaliec? Nu, tu kračus priekšu izraujies. Labi, tūlīt višķi nometīšu. Tā, uz 85 nometa.
Kā tas gadījās? Jopčiks, uzmanies, es sabremzējos krietni. Dzirdēt tad labas skaņas. Aha, man bija 2 bam. Un kopsumā tas man nozīmē ko? 5% kravē 12 mašīnai. Ot tev peļņa. Nezinu, kaut kā pēkšņi sameta. Vienkārši sameta. Uz vienu pusi, nespēja savākt atpakaļ un sameta uz otru pusi. Gadās arī tā. Nezinu, profesionāls autovadītājs varbūt būtu savācis šo situāciju savās rokās. Man neizdevās. Bet toties tev ir iespējama pietuvoties. O, es jau tev, 35 metros. Bet tev labi. Bet atkal braucā uz priekšu. Mani samētāja tajā brīdī, kad es uzliku kruīz kontroli. Labi, nevainosim kruīz kontroli, pats vien esmu vainīgs droši vien. Skatos drīz ir lavanšā. Nācies ceļš un tad jau būs tunelis. Re, kā tu man aizlidoji garām. €48. Tā, es apstīšos, kas man ar to laika limitu ir. Lai var saprast, mēs vispirms braucam tavu kravu nodot vai manējo. Droši varam braukt tavējo vispirms nodot. Nu, mana tuvāk, negribi. Nē, nu, ja man būtu problēmas ar laiku, tad man būtu jāskrien iekļauties laikā, bet man nav jāskrien iekļauties laikā, es paspēšu. Nu, man vēl brīva laikā pa 20 stundas. Nu, man 27. Nē, brīva laika man ir kaut kādas. Nē, 22 man brīvs laiks. Nu, teiksim, atskaitot to, kas ir plānots braukt. Zona ieslēdzās. Ļoti labi. Pretī neviens nebrauc pasniegt? Nē. Šeit tāpat zona ieslēgta. Pareizi, jā. Man ir nebaidīties. Tev taisnība.